Mazināt atkarību no fosilā kurināmā, nodrošinot lielāku atjaunīgās enerģijas izmantošanu. Šāda strateģiskā perspektīva jau labu laiku kalpo par vadmotīvu, lai palielinātu Latvijas enerģētisko patstāvību, vairāk balstoties uz saules un vēja parkos saražoto enerģiju. Savukārt ūdeņradis kā jauns enerģijas avots un vienlaikus kā eksporta prece un vietējās ražošanas galapunkts plašāk izskanējis šonedēļ, piesakot plānus to pirmo reizi Latvijā ražot rūpnieciskos apmēros. Tas notiktu Liepājas ostā. To paredz starp Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvaldi un uzņēmumu CIS Liepāja noslēgtais līgums. Bet ne tikai par šo jaunumu, bet arī citiem industriālajiem projektiem Liepājā šorīt vaicāsim Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvaldniekam Uldim Hmeļevskim. Labrīt. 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 Mēs labprāt sāktu ar vaicājumu par Liepājas ostas darbu, tās pamatdarbības izpratnē, proti krevu pārkraušanu, ienākošo, izejošo apjoms. Kāda ir situācija ostā? Situācija ir stabila, strādājam līdzīgi kā iepriekšējā gadā, ir neliels dažu procentiņu pieaugums, ja mēs paskatāmies iepriekšējos trīs mēnešus. Nu, mēs esam faktiski, ja mēs atceramies vēsturē, tad 90. Gadu sākumā Liepājas osta sāka no nulles, 94. Gadā aizgāja pēdējais Krievijas armijas kuģis, atstāja ostu ar vairāk kā 20 grimekļiem un tad gadu no gada. Privātie uzņēmēji, būvējot terminālus, noliktavus, ir tā pakāpeniski attīstījuši ostas apjoms. Šobrīd mūsu apjoms ir 7,5 miljonu tonnas kravu gadā. Jaunie projekti, pa kuriem jau sižeta ievadā jau tika minēts, faktiski tie tad tas mūsu mērķis ir vairot vietējo kravu īpatsvaru, sadarbību ar ražošanu un faktiski arī tad šo te kravu apjomu audzēt. Nu, par to industriālo pusi mēs arī parunāsim par atjaunīgu enerģiju taiskaitā, bet ja mēs runājam tieši par tranzīta operācijām, tad loģistikas asociācijas prezidents Normunds Krūmiņš presēb izteicies, kā bija, tā vairs nebūs. Nu, te viņš to dzelzs priekškaru arī domā par austrumu robežu un šobām sankcijas daudz ko ietekmē. Kas Liepājā vispār ir izmainījies tieši šajā tranzīta kravu jomā jau līdz šim? Jo interesanti, ka vismaz pēc tiem datiem es saprotu, ka pieaugums iepretim citām ostām, gan pamatīgs kritums pērni bijis. Jā, nu, Liepājas osta ir vienmēr bijis raksturīga to, ka mēs esam pēc iespējas vairāk centušies koncentrēties uz vietējām kravām, vietēju ražotāju apkalpošanu, kā piemēram, Brocēna cements tiek eksportēts caur Liepājas ostas terminālu uz Skandināvijas valstīm, vairāk kā 600-700 tūkstošu tonnas kravu gadā. Tā to ir atslēga viena no? Viena no. Otra atslēga ir prāmja kravu pieaugums. Tad arī pēc iespējas vairāk auto pārvadātāji pārliek savus kravus nebraucošas cauri Polijai, bet brauc pa jūras ceļu, Liepāja travmīnda prāmas, kas ir 6 reizes nedēļā. Sarēķinājām kopējas kravu apjomas gadā, kas pa šo tai līniju kursē ir 4 miljārdi eiro gadā. Un tad, protams, ir dažādas enerģētiskās kravas, ja, kas ir šķelda, kokskaita granulas, kas ir nepieciešams, ir īpaši tagad pēdējos gados, ja, Skandināvijā, tāpat tās ir lauksaimniecības kravas. Faktiski ļoti liels tāds kravu miks un pēdējos gados faktiski jau tā kravu izmaiņas notiek nepārtraukt. Ja, katra ģeopolitiskā izmaiņa veido kādas izmaiņas, ir kravu apjoma, kas būtiski nokrītās, ir savukārt atkal kravas, kas nāk vietā. Piemēram, šobrīd aktīvi notiek sadarbība ar Kazahstānu, dažādas jaunas kravas tiek piesaistītas, ja, lai kompensētu kaut kādas kravu apjomas, kas krīt. Tā ka tā izmaiņa ir nepārtrauga dinamiska. Mums nekad nav bijusi tāda situācija, ka nāktu viens kravu apjoms ļoti lielos apjomās, kā piemēram oglis vai naftē. Mēs faktiski esam šo te 7,5 miljonu tonnas savākuši nu ļoti plaša šī te kravu sortimenta, un viņš ir ļoti mainīgs un dinamisks. Smalkiem vārdiem runājot, risku portfelis ir sadalīts, jā. Bet par attīstību runājot, iecerēs dominē enerģētika, ilgtspēja, energoresursi. Cik tālu šobrīd ir dzīves Liepājas industriālais parks? Kas tur pašlaik notiek? Jā, nu Liepājas industriālais parks, skatītājiem droši vien labāk zināms, kā bijusi Liepājas metalurga teritorija, 13. Gadā darbība tur apstājās. Vēl vairākus gadus mēs centāmies viņu reanimēt, bet nu, faktiski bija skaidrs, ka metalurģi atjaunot laikam neizdosies. Un tad 18. Gadā mēs uzsākām darbu pie šīs te teritorijas transformāciju pa mūsdienīgu industriālo parku. Nu, seši gadi jau, jā? Darbs gadi. Nav bijis viegls un visu laiku ir diezgan aktīvi strādāts. Mēs faktiski esam beidzot šogad janvārī tikuši pie pirmā finansējuma, parakstīts ar CFLA līgums, 10 miljonu eiro, izbūvēt pirmās ielas. Tad mēs redzam, ka šādi te lieli projekti, viņi prasa diezgan ilgu šo te laiku nogriez. Nozīmē to, ka pirmās ielas tiks izbūvēts pieliekam vēl pusotru gadu klāt, kad varēs teritorijā iebraukt jau kā daļēji publiski atvērtā, un mēs viņu varam sākt piedāvāt ražotājiem. Tas atvesaļošanas noturības mehānisma finansējums, tie 10 miljoni. Tieši tā, jā.
Un mēs redzam, ka interese par šo teritoriju ir. Mums ir pēdējos 7 gados Liepāja uzbūvātas 24 jaunas rūpnīcas. Esošie ražotāji kļūst lielāki, nāk arī jauni investori. Viņiem vajag lielākas teritorijas. Mēs redzam ļoti lielu potenciālu un tādā veidā no šīs te metalurģijas pāriet uz zaļu inovatīvu ražošanu. Bet tiem, kas tur nav bijuši uz vietas, es domāju, lielākā daļa mūsu skatītāji arī šajā slēgtajā zonā pietiekam nav iesaujušies. Kas tur darbojas faktiski jau kaut kas vai visu laiku ir tāds zemā starta stadija un tagad tās ielu izbūve, ka tas parks tiks sakārtots no tādas infrastruktūras viedokļa, tad pēc tam piešķilsies arī tās ražošanas. Mēs šos te gadus mēs esam izmantojuši kā tad atbalsta infrastruktūru ostas darbībai, tad tur ir vairākas ēkas, vairāk laukumu, kur tika izvietota kravas, kuras ostā vienkārši fiziski nepietika vieta, bet, protams, lai varētu kādu jaunu ražošanu attīstīties, tur nepieciešams ielas. Un ir atsevišķas ēkas, kurās ražotāji jau ir ievākušies, kā piemēram teleskopisko konveju ražotājs Kaljan, kurš nopirka faktiski pirmais bija nopirka vienu no ražošanas ēkām, kas ir Brīvības ielas malā, vienu no metalurga ēkām rekonstruēja, ieguldīja vairāk kā 11 miljonus eiro, un tur šobrīd 300 cilvēku strādā, eksportē pa visu pasauli konvejerus, piemēram, DHL-am un Amazonam, viss šīs te paciņas, ko mēs pa pastu saņemam, tās pa tiem arī tiek piegādāts. Jā, tad darbojas jau tur. Šis. Daļēji jau jā, bet nu, mēs, protams, gribam, lai tas notiek reiz 10 izmērā. Ja mēs runājam par Liepāju vispār kā pilsētu, kur piedzimst vējš, jau kanoniski gan apdziedāti, gan arī tik tiešām, nu, faktiski tā varētu teikt, to vēju nesatvert un neizmantot kā enerģijas avotu būtu grēks noteikti, ja skatāmies uz to, vai to pienācīgi varēs izdarīt. Nu, zinot to, ka daudz vietu Latvijā tomēr šīs vēja parku būvēšanas ieceres sastopas sabiedriskajās apspriešanās ar sabiedrības pretestību, arī likumdošanas bāzi, bija kā bija līdz šim, vai tagad cerīgāk izskatās? Jā, nu, tas process nav ātrs un vienkāršs, bet katrā ziņā mēs saprotam, ja mēs gribam kļūt izmantot atjaunīgu enerģiju, tad kaut kas ir jādara. Eiropas līmenī Baltijas jūra ir nosaukta tāds Ziemeļjūra 2.0. Ja tad pirmā attīstība vēja parkiem ir notikusi Ziemeļjūrā, un tieši tādu pašu potenciālu Eiropas saredz, ka tas būtu arī Baltijas jūrā. Tur šobrīd tikai pirmie projekti notiek. Bet, lai vēja parks varētu būvēt, ir nepieciešama bāze, no kuras to darīt. Ja, un tad mēs faktiski pirms vairākiem gadiem saprotot to, ka šāda te bāze ostā ir nepieciešama. Nevienā no Baltijas jūras ostām šādu šobrīd nav. Mēs sākām tādu aktīvu darbu, izstrādājām plānu, koncepciju, kā tas varētu izstīties. Mums ir diezgan unikāla ostas teritorija, izbūvēta vēl pirms vairāk kā 100 gadiem, vairāk kā 550 hektāru teritorija, priekšosta, kas ir norobežota viļņlaužiem, tātad pasargāta no jūras ietekmes, ir trīs vārti, tātad pa trīs vārtiem kuģi var ienākt un iziet. Nu, faktiski tādas teritorijas, es pat teiktu, droši vien, ka pasaulē nebūs daudz, bet nu, šī teritorija ir akvatorijas, tas ir ūdenis. Ja? Un tātad mūsu projekts paredz to, ka daļu šīs te teritorijas var uzbērt, tātad mēs līdzīgi kā Holandē atgūt no jūras, atkarot savu zemi. Un mēs esam noslēguši burtiski šī gada sākumā līgumu ar uzņēmumu Holandas liels uzņēmums Van Ord, vairāk kā miljards apgrozījums, kurš tad arī Liepājas ostā plāno izbūvēt 55 hektāru teritoriju jaunām piestātnēm, kur tad varētu izmantot gan, lai varētu vēja parks jūrā būvēt, gan arī, lai varētu tur izvietot tādas ražošanas, kurām jābūt ir tuvu pie piestātnes, ja, kur tu nevar transportēt, teiksim, lielgabarīti izstrādājumus. Ja. Kādi tur tie plānotie termiņi šim lielajam? Lielajam projektam ir termiņi plānotāti. Šis un nākamais gads ir plānošana projektēšana, un attiecīgi tad vēl tad nākamie divi gadi tā jau būvniecība. Tātad mēs varam skatīties 27. Gada beigas varētu būt tas mirklis, ka šī teritorija tiek uzbūvēta. Tāds ir šobrīdējais plāns, bet, nu, protams, Tas var arī nedaudz pastaigāt. Un pēc tam vēl tikai vēja parki, kad būs atbalsta bāze. Tikmēr vēja paliks nenoķerts. Tikmēr vēja paliks nenoķerts. Bet tas vēlreiz parāda to, ka šie visi lielie projekti, viņi prasa tādu 5-7 gadu to periodu vai pat vairāk, ja, lai varētu kaut ko transformēt, kaut ko pārveidot, kaut ko jaunu piesaistīt. Un tās lielas investīcijas. Vēja paliks nenoķerts, bet būs ūdeņraža ražotne. Varbūt par to pastāstīt vairāk. Vai tā ir plānot kā daļa no atjaunīgās enerģijas kompleksa? Tas ir tad otrs atsevišķs un nākamais projekts. Tad mums vispirms jānoķer vējš vai saule, vai tas ir jūrā, vai tas ir sauszemē, tad iegūstam elektrību. Un ko šo elektrību darīt? Ja, viens no tiem veidiem ir pārvērst viņu ūdeņradī. Ūdeņradis ir enerģijas gan uzkrājējs, tad tu viņu uzkrāji tajos brīžos, kad ražošanas jaudas ir lielāks nekā patēriņš, un tu var iztvērt tad, kad atkajacīgi šīs jaudas trūkst. Otrs, tas ir transportējums. Atšķirībā no elektrības, kur ir kabeļi tomēr ierobežojumi, tad ūdeņradi tur
ar kuģiem transportēt uz valstīm, kur tas nepieciešams. Šobrīd ļoti liels pieprasījums ir tieši industriālās Eiropas valstīs, kā Vācija, kur visu laiku ir izmantojis gāzi, tad viņiem nepieciešams pāriet uz citu energoavotu, tāpat Francija un tāpat tās citas valstis. Pa, bet šobrīd ir pieprasījums, bet es saprotu, ka tur vismaz 10 gadi sanāk līdz tam brīdim, kamēr varēs to pieprasījumu nodrošināt. Tad varbūt pieprasījums jau būs cits arī, bet, nu, protams, ka jābūt ar vīzija par nākotni. Bet sākumā atbalsta parks. Atbalsta bāze, pēc tam vēja parks, enerģijas noķeršana, pēc tam pārvēršana uluņradī. Pat to mēs nerunājam īpaši tuvā termiņā, es saprotu. Ja, mēs runājam tad 5-7 gadu periods, bet tas ir normāli šādiem te projektiem. Tas laiks, lai viņus izstrādātu, lai viņus uzprojektētu, lai uzbūvētu. Bet tas ir tas brīdis. Faktiski visi tie projekti, ko Liepājā mēs daram, viņi šobrīd ir tādi 5-7 gadu skatu uz priekšu. Ja mēs skatāmies uz to, kā pārveidot ostas darbu, kā jaunas industrijas veidot, ja ūdeņredz, piemēram, pilnīgi kaut kas jauns. Mums arī speciālisti jāsagatavo, arī zināt un pētniecība. Mums ir sadarbība ar Rīgas Tehniskās universitātes Liepājas akadēmiju, kur šobrīd arī plāno, ko tad Liepāja darīt. Tad tur ir arī cilvēkiem ir jāizaug līdz šīm lietām. Bet nu, arī tad arī ir līgums parakstīts par to, ka Liepājā varētu veidot šo ūdeņražu ražotni ar ļoti lielām investīcijām, ļoti lielu jaudu, lai to visu izdarītu, tad ir tas vajadzīgs laiks. Bet līdz ar to mēs varam skatīties tā diezgan cerīgi, ka Latvija pēc gadiem, negribu minēt 5 vai 7, bet teiksim, šādā te laika periodā var kļūt par enerģijas, energoresursu eksportētāju valsti. Līdzīgi kā šobrīd, teiksim, iepriekšējos periodos tas ir bijis zemes, kur ir iespējams iegūt fosilos resursus, tad mēs šobrīd varam strādāt pie tā, mums visas iespējas, lai atjaunīgā enerģijā to izdarītu. Nu, tas ir ļoti trendīgs, kā saka, virziens, tā varētu lietot šo vārdu, bet jau pieminēt arī to, ka daudz būs šo investīciju, plašas investīciju programmas ir vajadzīgas. Kā ir ar investoru uzticēšanos un nu, tad praktisku ienākšanu Liepājas industriālais parks, es domāju, arī šī ražotne atbalsta parks, jo nu, droši vien, ka pārliecināšana kaut kāda arī ir vajadzīga, ņemot vērā mūsu ģeopolitiskās nestabilās teritorijas tuvumu agresoru valstī. Kā ir ar šo? Es teiktu tā, ka mums izdodas pārliecināt. Mēs cītīgi strādājam ar katru no investoriem. Mums ir ļoti liela sadarbība ar valdību, ar Latvijas investīcijas attīstības aģentūru. Tātad visiem kopā strādājot, mēs šo te varam īstenot. Un interesi par projektiem Liepājā un Latvijā joprojām ļoti augsta. Bet tas nozīmē, ka kaut kādas taktikas vēl tiks attīstītas, kaut kas garšīgs burkāniņš vai kas ko likt uz āķa, vai nu šeit jau pašiem it kā būtu skaidrs galvenais līgums ar perspektīvu, ka šajā gadījumā ūdeņradis, kā tiešām ļoti iespējams perspektīva joma un pieprasījumu, tas pats par sevi jau runā. Es domāju tā, ka šie te projekti ir ļoti atkarīgi arī no sadarbības ar valdību, ar valsts plāniem, atjaunīgās enerģijas ražošanas plānos, tāpēc arī šobrīd mums ir ļoti tiešām cieša sadarbība ar atbildīgajām ministrijām, ar premjerministru, kur arī pagājušā nedēļā bija Liepājā, iepazīstinājām ar Liepājas plāniem un arī panācām tādu vienošanos, ka premjeras vadībā tiek veidota lielo projektu vadības grupa, lai mēs varētu šos te projektus koordinēt ne tikai Liepājas līmenī, bet arī visas Latvijas valsts līmenī, jo tie nav šobrīd vairs tie nav Liepājas mēroga projekti, tie ir Latvijas mēroga projekti, kur dos ļoti lielu ietekmi visai Latvijas tautsaimniecībai. Un vēl viena lieta, tomēr, kas mums jāpavaicā, kas ir nedaudz atšķirīga varbūt no tās civilās infrastruktūras un projektiem, bet arī par militārās ostas attīstības iespēju Liepājas karostas teritorijā, par ko arī no aizsardzības ministrijas puses arī šī informācija bijusi. Ja pareizi saprotu, vairāk nekā 160 miljonu ieguldījumu plāns, kā tas visu no līdz šim mūsu intervijā pārunāto Liepājas industriālo attīstību var ietekmēt. Es domāju, ka tas ir ietekmē tikai pozitīvi. Tā kā jūs minēju, mēs runājam par šo te bāzes attīstību. Priekšostas teritorija vairāk kā 550 hektāri. Ja, tā ir ļoti liela teritorija, un tur vieta pietiek gan vēja parku būvniecības atbalsta bāzei, gan ūdeņražu ražošanai, gan NATO plāniem. Ir vienkārši tā sakrītas, ka šis te gada sākums, šie te pirmie mēneši ir bijuši tādi ļoti aktīvi. Varbūt tas iepriekšējo gadu darbs, daudz gadu darbs ir rezultējies, kad tiek tieši šobrīd pieņemti lēmumi, tiek parakstīti līgumi, parakstīts vienošanās, un mēs pārējām no tādas plānošanas un pārunu fāzes jau to šo te projektu realizācijas fāzē. Un tās ir labas ziņas. Ko, paldies par daudzu skaidrojošu ziņu stāstīšanu arī mūsu skatītājiem. Atliek vēlēt, lai sokas, jo nu, darba tiešām daudz ar vizionāru skatu nākotnē. Jā, paldies. Paldies jums. Paldies,